Jāņa evaņģēlijas 1. nodaļa, no 12. līdz 13. pantam. Un tā mēs lasām. Bet viņš deva varu kļūt par Dieva bērniem tiem, kuri viņu uzņēma un kas tic viņam, kas nav no asinīm, nec no miesas iegribas, nec no cilvēku iegribas, bet ir dzimuši no Dieva. Āmen. Kungs Jēzu Kristu, paldies par Tavu mūžīgo vārdu. Ļoti lūdzam apskaidro mūsu domas, ka mēs saprotam evaņģēliju, ka mēs redzam, kā to varam ielikt savā ikdienā, dod mums spēku paklausīt Tavam vārdam un ticībā ar to dzīvot. Āmen. Pērn Latvijā piedzima par 200 bērniem vairāk nekā vēl gadu iepriekš. Kaut arī šī bērnu dzimšanas tendence ir vērojama visā Baltijā, tomēr ir viena skumīga lieta, proti, ka mirušo ir vairāk nekā dzimušo, un starpība apmēram ir 6000 cilvēku. Tas ir Latvijā. Tā ir viena skumja statistika. Vēl viens skumja mirklis ir tas, ka katru dienu 140 cilvēki pamet Latviju, lai dotos dzīvot un strādāt uz ārzemēm. Domāju, ka viena liela daļa no viņiem Latvijā vairs neatgriezīsies. Neraugoties uz šiem skumīgajiem faktiem, ir vēl kas varētu būt vēl skumīgāks par šo nākotnes perspektīvu. Proti, cilvēki, kas dzīvo, lieli un mazi, viena liela daļa uzdrošināšos tā teikt, nezina, kāpēc viņi dzīvo. Cilvēki nezina, kāda ir dzīves jēga. Pamostoties, viņi nezina šo jautājumu, kāda ir dzīves jēga. Viņi zina, kas viņiem šodien ir jāizdara. Varbūt viņi zina, ar ko viņiem jāsatiekas, bet viņi nezina šo fundamentālo jautājumu, kas ir dzīves jēga. Jo no tā vajadzētu izrietēt visam pārējiem. Bet ir vēl kaut kas, kas ir vēl skumīgāks. Kad cilvēki nezina, kā dzīvot, kam viņi dzīvo. Gan cilvēkiem ir kādas idejas, kad viņiem jautā, kāda ir dzīves jēga. Cilvēki jau nav tā, ko es nezinu. Cilvēki jau kaut ko pasaka. Dzīvosim Latvijai. Nākā novembra svētki dažādi, un Latvijai. Latvijas nevar būt par daudz. Visu Latvijai un tā tālāk. Vai tā ir dzīves jēga? Dažkārt cilvēki saka, ka mēs dzīvojam nākamajām paudzēm. Mēs dzīvojam, lai saglabātu tradīcijas. Ja mēs viņus nekopsim, tad nebūs ko nodot nākamajām paudzēm. Citi, kā varam redzēt, dzīvo mašīnai, vai mājai, vai algai, ēdienam, sportošanai. Kādi dzīvo paši sev. Faktiski viss iepriekšējais uzskaitījums, ka cilvēki dzīvo paši sev. Varbūt viņi to noformulē, varbūt nemēģina izdibināt, kam tad es dzīvoju, bet cilvēki nezina, kam viņi dzīvo un kāpēc. Skumīgi ir tas, ka arī liela daļa kristiešu nezina, kāpēc viņi dzīvo. Kāda ir dzīves jēga? Skatoties uz kristiešiem šodien, uz vienu lielu daļu, nākas secināt, mīļie draugi, vai jūs nezināt, kāda ir dzīves jēga? Visiem cilvēkiem Dievs devis tikai vienu dzīves jēgu. Pilnīgi visiem. Personiskas attiecības ar Dievu. Nav nekā svarīgāk par to. Mums ir dota dzīve tikai ar šo uzdevumu veidot personiskas attiecības ar Dievu. Nav personisko attiecību ar Dievu. Pārējais ir nenozīmīgs. Pārējais viss ir veltīgi un viss tukši. Pārējiem nav nekādas jēgas. Apostols Pāvils ļoti skaidri to izteica vēstulē Filipiešiem 1:21. Jo dzīvot man ir Kristus. Dzīvot man ir Kristus. Katru dienu dzīvot man ir Kristus. No rīta līdz vakaram dzīvot man ir Kristus. Naktīm man dzīvot man ir Kristus. Starp savējiem un starp svešajiem. Dzīvot man ir Kristus. Kas man ir dzīvot? Kā mēs dzīvojam? Kāpēc es dzīvoju? Neticīgie cilvēki dzīvo tikai divām lietām. Sevis apliecināšanai un baudai. Nekam citam. Lai ko viņi darītu, lai kādus amatus ieņemtu, tikai divas lietas – sevis apliecināšana un bauda. Nav nekā cita. Ticīgais dzīvo kaut kam citam. Viņš dzīvo Dieva slavai. Un Dieva slavai nevar dzīvot bez personiskām attiecībām ar viņu. Lai ko ticīgais dara, viņam ir jādzīvo Dieva slavai. Lai kādu amatu viņš ieņem, lai kādā intervijā viņš piedalās, lai kādā televīzijā viņš uzstājās. Dieva slava.
Ja ir sevis apliecināšana, ja ir baudas, jautājums, vai tu pazīsti Dievu. Pāvils sacīja, ko? Dzīvot man ir Kristus. Ne sevis apliecināšana, bet Kristus apliecināšana. Dzīvot kā dzīvoja Pāvils, dzīvot kā dzīvoja apustuļi, pirmkristieši, iespējams vienīgi tad, ja ir personiskas attiecības ar Dievu. Skumji, vēlreiz teikšu, ka daudzi domā, ka viņiem ir personiskas attiecības ar Dievu, bet viņi turpina sevi apliecināt. Skumji, ka cilvēki domā, ka viņi ir kristieši, bet viņu mērķis ir dažāda veida sevis iepriecināšana un baudu gūšana. Tas gan tiek apliec ar tādu kristīgu mērci, lai izskatās kristīgi, lai izskatās tā, ka mēs ticīgi esam, bet paņemot to visu nost, to kristīgo mērci, nekas cits, kā sevis apliecināšana un baudas. Kungs sacīja, mēs zinām šos vārdus Lūkas evaņģēlijā 6:46, ko jūs mani saucat, kungs, kungs, bet nedarat, ko es jums saku. Ik viens, kas pie manis nāk un manus vārdus dzird un dara, es jums rādīšu, kam viņš līdzināms. Dara tikai tie, kuri paliek Kristus vārdos. Ja nepaliek Kristus vārdos, nevar darīt, ko Jēzus saka. Tad ir tikai vārda kristieši. Uz lūpām ir Kristus vārds, bet sirdī un dzīvē tā nav. Šodienas teksts mums ļoti labi parāda, kā veidojas attiecības ar Dievu un kā neveidojas. Bet mēs sāksim ar to, sāksim nevis ar 12. pantu, bet ar 13. Kā nevar izveidot attiecības ar Dievu. Nav iespējams. 13. pants mums saka, kas nav no asinīm, nec no miesas iegribas, nec pēc cilvēka gribas, bet ir dzimuši no Dieva. Šis pants ir ļoti sarežģīts. Šis pants ir sarežģītākais pants no tiem, kas ir bijuši Jāņa evaņģēlijā iepriekš. Mēģināju lasīt dažādus komentārus un skaidrojumus, ko šis pants nozīmē. Un lielākoties komentētāji šim pantam pārskrien pāri ar tikai dažiem vārdiem, atzīmējot to, ka nav iespējams izveidot attiecības ar Dievu ar cilvēka paša spēkiem un pūlēm. Taču mēs neskriesim šim pantam tā viegli pāri. Mēs pieturēsimies pie tā, ko Salamans ir teicis. Un proti, Salamana pamācības 25.2. Dieva gods ir kādu lietu apslēpt, bet ķēniņa gods ir kādu lietu izdibināt un noskaidrot. Izdibināt un noskaidrot. Jā, Bībelē nav vienlīdz saprotami. Bībelē nav vienlīdz skaidri. Un tomēr neskrieniet šīm raksturvietām pāri, mēģiniet viņās iedziļināties, izprast, kungs, ko tu vēlies sacīt. Kas man ir jāsaprot no šīs raksturvietas? Un arī šodienas raksturvieta ir sarežģīta, ir grūta. Es ceru, ka jums pietiks pacietības un jūs neļausiet savām domām plīst riņķī, bet mēģināsim izdibināt, noskaidrot, ko Dievs vēlas mums sacīt. Tātad 13. pants. Kas nav no asinīm, nec no miesas iegribas, nec pēc cilvēka gribas, bet ir dzimuši no Dieva. Šis pants, viena lieta ir ļoti skaidri tiek pateikta. Cilvēkam ar paša spēkiem nav iespējams izveidot attiecības ar Dievu. Attiecības ar Dievu tas ir Dieva darbs cilvēkā. Tātad šis pants runā par cilvēku veltīgām pūlēm. Mēģināsim to paturēt prātā. Pants runā par veltīgām cilvēku pūlēm. Skatoties sabiedrībā, vēstures notikumos, redzam, ka cilvēki izjūt vajadzību pēc attiecībām ar Dievu. Katram cilvēkam Dievs ielicis ir sirdī mūžības sajūtu. Ir kaut kas lielāks, augstāks, un cilvēks saprot, ka pēc kaut kā augstāk ir jātiecās. Un pasaules reliģijas, visas pasaules reliģijas mums norāda ko? Ka cilvēki meklē ceļu pie Dieva. Bet Dievs pasaka, šie ceļi neved pie Dieva. Cilvēki ar saviem spēkiem, ar savām pūlēm mēģina Dievu atrast, bet Dievu nevar atrast cilvēks pats un nodibināt ar Dievu attiecības. Un šodien šis 13. pants mums parāda dažas lietas, kuras mēģināsim saprast. Tātad 13. pants, pirmā lieta, kas mums tiek parādīta, kas nav no asinīm. Kas nav no asinīm.
Kā to saprast? Bībelē daudz runā par asinīm. Dažādās nozīmēs tiek runāts par asinīm, bet šī panta fons mums bija kāds, ka cilvēks pats ar savām pūlēm nevar izveidot attiecības ar Dievu. Tad arī mums šie vārdi jāsaprot šajā kontekstā. No asinīm cilvēks caur asiņu palīdzību nevar izveidot attiecības ar Dievu. Un ja mēs domājam par asinīm, pirmais, kas nāk prātā, tie ir upuri. Cilvēki nesa daudz dažādus upurus, pats Dievs ir pavēlējis nest upurus. Tie var būt dažādi, par to mēs lasām Vecajā derībā, 3. Mūzes grāmatā par to var lasīt. Un cilvēki domā dažkārt, ka jo vairāk upurus es nesu, jo Dievam noteikti tas ir jāievēro. Un jo vairāk upuru, jo lielāka iespējamība, ka Dievs uzklausīs. Jesai saka ļoti zīmīgus vārdus. Dievs caur Jesai saka, Jesai 1.11. Kam man vajadzīgi jūsu daudzie kaujamie upuri, saka tas kungs. Man ir apnikuši jūsu aunu un baroto teļu dedzināmie upuri. Man nepatīk jēru un āžu asinis. Man nav vajadzīgs jūsu daudzie upuri. Man nav vajadzīgs šīs izlietās asinis. Dievs nepieņem. Bet Dievs, tu taču pats pavēlēji šos upurus nest. Kāpēc tagad tu saki, ka man nepatīk jūsu upuri? Kāpēc? Tāpēc, ka ar nepareizām domām cilvēki viņas nesa. Viņi domāja, ka jo vairāk upurs, jo Dievs būs spiests darīt to, ko es lūdzu. Dievu nevar piespiest ne ar kādiem upuriem. Dievu nevar piespiest ne ar ko. Viņi nepareizi domāja par Dievu, viņi nepareizi domā par upuriem. Kāpēc Dievs deva vecajā derībā upurus? Lai cilvēku saprastu, ka viņi ir samaitāti un grēcīgi, ka kādam nevainīgam ir jāmirst, lai viņi varētu turpināt dzīvot. Tāpēc bija doti upuri. Bet viņi domāja, ka tas ir kāds instruments, ar kuru palīdzību Dievu es piespiedīšu. Mani uzklausīt, ņemt vērā manas vajadzības un mani svētīt. Dievs saka, es neuzlūkoju jūsu daudzos upurus. Šīs daudzās izlietās asins man nav vajadzīgas. Vēstule Ebrejiem 10.4, par ko jau mēs iepriekš domājām. Jo vēršu un āžu asinīm nav varas atņemt grēkus, tāpēc pasaulē ienākdams viņš saka, upurs un dāvanas tu neesi gribējis, bet miesu tu man esi radījis. Lai cik būtu daudz vēršu un āžu asins izlietas, viņi nespēja izdzēst grēkus. Nespēja. Cilvēkiem tikai vajadzēja nākt pie atziņas, kāds nevainīgs mirst, lai es varētu dzīvot. Dievu nevar piespiest ne ar kādiem upuriem, pildīt to, ko cilvēks vēlas. Tas ir viens. Upuri. Asins runā par upuriem. Savā samaitātībā un savā ļaunumā cilvēki ir gājuši vēl tālāk. Dievs, ja šie upuri nedara, tad mēs nesīsim vēl lielākus upurus. Ja šie daudzie upuri tev nedara, mēs nesīsim citus upurus. Citi upuri. 2. ķēniņa 17.17 lasām. Un tie ugunī upurēja savus dēlus un savus meitas, un izvaicāja zilniekus un nodevās burvju mākslām, it sevišķi viņi centās darīt to, kas ir ļauns tā kunga acīs, lai viņu izaicinātu un sarūktinātu. Dievs, ja tie upuri nedara, kurus tu pavēlēji, mēs nesīsim citus upurus. Tik liela samaitātība, tik liels ļaunums. Dievam taču jāievēro, kādus upurus es nesu. Un viņi upurē savus dēlus un savus meitas burtiskā nozīmē, un Dievs to neievēro. Vēl vairāk. Tā ir Dieva izaicināšana un Dievu kaitināšana. Tātad nekādi upuri. Lai ko cilvēks nestu, lai kādus upurus cilvēks nestu, viņš nevar to izveidot attiecības ar Dievu. Neiespējami. Domāju, ka šodienas teksts, tātad 13. pants, kas nav no asinīm, runā arī par reliģiskām ceremonijām. Proti, pagāniem bija ieradums savos dievkalpojumos sevi savainot tā, lai plūst asins. Un tāda veida dievkalpojumu veids kādiem šķita ļoti iespaidīgs, un arī jūdi pārņēma šo dievkalpojumu formu. Par to mēs lasām 1. ķēniņa 18.28.
un tie sauca stiprā balsī un ievainoja sevi pēc sava ieraduma ar nažiem un īlēniem, līdz tiem asins tecēja. Bet, kad pusdienas laiks bija pagājis, tad tie pravietoja līdz pat dāvinājumu upuru stundai, taču tur nebija nec balss, nec atbildes, nec uzklausīšanas. Kāds dievkalpojums tur bija? Tas dievkalpojums sākās no rīta, un viņš ilga kādu laiku. Viņi bija transes stāvoklī, ekstāzes stāvoklī. Viņi sevi savainoja ar dažādām lietām, ar nažiem un īlēniem. Viņi tecēja asinīm. Tur bija kādas briesmīgas, es domāju, situācija. Bet viņi domāja, ka tas ir dievkalpojums. Dievs, paskaties, kā mēs tev tuvojamies. Mēs esam gatavi savu miesu saplosīt. Mēs esam gatavi sev pāri nodarīt, lai tu tikai uzklausītu mūsu lūgšanas. Un ko mēs lasām? Tur nebija nedz atbildes, nedz uzklausīšanas. Dievu nevar piespiest ne ar kādām reliģiskām aktivitātēm, lai cik ekstrēmiski šie dievkalpojumi arī būtu. Ekstrēmiskas reliģiskas izdarības nav palikušas Bībeles laikos. Arī šodien, tad, kad pienāks lieldienu laiks, ziņās, televīzijā, avīzēs, internetā varēsim lasīt un redzēt, kā kādi cilvēki sevi ļauj piesist krustā. Arī kaut kāda reliģiska izpausme, es tā kā Jēzus. Es domāju, ka tā ir Dieva zaimošana. Tā ir zaimošana to, ko Kristus ir izdarījis. Bet cilvēki domā, ka tādu upuri viņi nes, tā viņi tuvojas Dievam, un tur nav nekādas balss un nekādas uzklausīšanas. Ir ne tikai tāda ekstremāla izgājiena, ir arī maigāki, proti dažādi veidi svētceļojumi. Cilvēki domā, tas ir upuris, tagad es visu atstāju, un tagad es eju un panesu kādas grūtības un tuvojos Dievam, un tur nav nec atbildes, nec uzklausīšanas. Ja visā valstī rāda un stāsta par cilvēkiem, redz, kā viņi Dievu meklē, kā viņi iet svētceļojumā no Liepājas, no Ventspils, vairāku nedēļu garumā, nav ne balss, nekādas atbildes. Es domāju, ka tā ir tikai izrādīšanās. Savas reliģiozitātes parādīšana visiem pārējiem. Redz, jūs nevarat, bet es varu. Redzat, kādu grūtības es nesu. Ne upuri, ne reliģiskās ceremonijas, ne sevis saplosīšana nevar izveidot attiecības ar Dievu. Nevar. Nec balss, nec atbildes. Par asinīm runā arī apostols Pāvils. Viņš saka sekojoši, 1. Korintiešiem 15:50. Bet to es saku, brāļi, miesa un asins nevar iemantot Dieva valstību, nedz arī iznīcība var iemantot neiznīcību. Šeit Pāvils runā citā kontekstā. Šeit nav runa par upuriem. Šeit ir runa par vienām asinīm. Šeit ir runa par tautu. Mēs zinām, ka ebrejiem bija īpašs uzdevums. Viņi bija īpaši izredzēti, īpašam uzdevumam, īpašai misijai. Caur viņiem pasaulē nāca glābējs. No jūdiem nāk pestīšana. Neraugoties uz savu privileģēto stāvokli Dievu priekšā un visas pārējās pasaules priekšā, viņiem pašiem vajadzēja ticēt. Tur nepietika ar to, ka esmu piedzimis ebreju ģimenē. Nepietika pateikt, izsakot, redz kas ir mani pēcteči. Tur nepietika viņiem pateikties, esmu Ābrahama pēctecis. Viņiem vajadzēja pašiem ticēt. Un tā vienas asins norāda arī kopība ar kādu tautu, piederība kādai tautai. Automātiski nav iespējams iemantot Dievu valstību. Jāņa evaņģēlijā 8:39 jūdiem bija saruna ar mūsu glābēju. Tie Jēzum atbildēja, mūsu tēvs ir Ābrahāms. Mums ir uz ko atskatīties, mums ir uz ko balstīties, un Dievs mūs ievēro pateicoties Ābrahāmam. Jēzus viņiem saka, ja jūs esat Ābrahāma bērni, dariet Ābrahāma darbus. Bet jūs mani meklējat nokaut. Mani, kas jums patiesībā esmu runājis, ko es esmu dzirdējis no Dieva, to Ābrahāms nav darījis. Ābrahāma darbi dariet, ja jūs saucat sevi par Ābrahāma pēctečiem, dariet, kā Ābrahāms darīja. Ābrahāms ticēja un paklausīja Dievam, bet jūs darat pilnīgi pretējas lietas. Uz ticības pamata bija balstīti Ābrahāma darbi. Ābrahāms ticēja un tāpēc viņš gāja, tāpēc viņš paklausīja Dievam. Bez ticības nevar Dievam tuvoties.
Bez ticības nevar Dievam patikt, lai kādas būtu radnieciskās saites, lai cik, kam jūs varētu izsekot daudzām paudzēm un nonākt, es arī esmu piederīgs Abrahāma pēctečiem. Nu un tad mēs zinām, ka Bībele saka, ka Dievs no akmeņiem var taisīt Abrahāma pēctečus. Tātad vienas asinis nav garants tam, ka būs automātiski attiecības ar Dievu. Tā ir viena lieta, ko mēs mazliet pieskārāmies par asinīm. Nākamā lieta, 13. pantā, kas nav no asinīm, nedz no miesas iegribas. Miesas iegriba. Par asinīm vismaz Bībelē tik daudz ir runāts, tur kaut ko mēs varam atrast. Miesas iegribas. Miesas iegribas ļoti dažādas. Un tātad fons mums šim pantam ir kāds, ka nevar izveidot attiecības ar Dievu. Arī ar miesas iegribām. Cilvēkiem ir dažādas vajadzības, dažādas iegribas, kā mums atšķirt vajadzību no iegribām. It kā vajadzība ir tā pati iegriba, gluži tā nav. Iegribas skan ar tādu negatīvu noskaņu, ar negatīvu domu. Vajadzības ir vajadzības. Piemēram, cilvēkiem ir vajadzība pēc apģērba. Un tā mums ir. Kad vajadzība pēc apģērba kļūst par iegribu? Tad, kad mums ir pilns skapis un mums vienalga vajag. Mēs pērkam un pērkam, mums īsti nav vajadzīgs, bet mēs turpinam to pirkt. Tā jau kļūst par iegribu. Tāpat arī vajadzība pēc ēdiena. Mums ir vajadzība pēc ēdiena. Mums ir jāēd, lai mēs veiksmīgi varētu padarīt savus darbus un pienākumus, bet kad tas kļūst par iegribu, tad, kad mēs ēdam vairāk nekā mums vajag. Par iegribu kļūst tad, kad mēs nopērkam, aizmirst izlietot un izmetam ārā. Rietumē Eiropā ēdiens ir kļūst par iegribu ļoti daudziem. Es aizmirstu cik, bet man šķiet, ka Rietumē Eiropā vismaz 1/3 no pirktā ēdiena cilvēka met ārā, ja ne pat 2/3. Bet es esmu piemirst šos datus, viena liela daļa no ēdiena tiek izmest ārā. Un bija pat kāda eksperimenta, kad studenti, dzīvojot Anglijā, varēja pierādīt, ka var dzīvot bez naudas un iztikt. Un ko viņi darīja? Viņi ņēma to ēdienu, kas tika izmests ārā. Tur derīguma termiņš varbūt nebija beidzies vai tuvojas izskaņai, ar visu iepakojumu. Ēdiens pat netika attaisīts vaļā. Ar visu iepakojumu viņš tiek mests ārā. Un cilvēki no tā dzīvoja. Pateica, redz kā, no tā var iztikt. Nav pat par bomzi jākļūst. Par ēdienu cilvēki, bet atgriezīsimies pie mūsu domas, proti cilvēki pētīja ēdienu un uzskata, ka ēdiens ir ļoti fundamentāls, būtisks, un caur ēdienu var tuvoties Dievam. Jo ir rakstīts, ka kopēja sadraudzība, maltīte, vēl kaut kas, un tādā veidā mēs tur tuvojamies Dievam. Tad, kad mēs ēdam to, ko vajag, un neēdam to, ko nevajag, tiek pētīta vecā derība, kur Dievs kādus dzīvniekus ļāvis lietot uzturā, kādus nav ļāvis. Ja es neēdīšu cūgaļu, tad es būšu Dievam patīkams. Es neēdīšu cūgaļu, un tad, Dievs ievēros to un mani svētīs. 1. vēstule Korintiešiem 8:8. Ēdiens mūs netuvinās Dievam, ne mēs esam sliktāki neēzdami, nedz labāk ēzdami. Ēdiens netuvina Dievam, ar ēdienu nevar izveidot attiecības ar Dievu. Nav iespējams. Tā ir kāda iegriba. Ja šodien skatāmies uz kristīgo baznīcu, tad tur ir pilns ar iegribām. Viena no spilgtākām iegribām ir iegribas izpausmēm, ir dziedāšana. Proti precīzāk tā, kas ir slavēšana. Cilvēki domā, ka dziedot noteiktā muzikālā stilā, tā ir tuvošanās Dievam. Īpaši Dieva svaidījums. Es nevaru bez slavēšanas, man tā slavēšana ir vajadzīga. Tad, kad pētu šīs slavēšanas dziesmas, tad atklājās ļoti vājas dziesmas, gan saturiskā, gan muzikālā izpildījumā švaki. Nabadzīgas dziesmas, bet galvenais 70 reizes dziedāt 4 vārdus ar pareizes izteiksmi, ar izgrieztām acīm uz āru vai pievērtiem plakstiem, un tas ir svaidījums.
Tā ir tāda tuvošanās Dievam, neaprakstāmi. Tas nav nekas jauns. Nekas jauns. Amosa laikā tāda slavēšana jau bija. Un Dievs ir pateicis savu viedokli par šo slavēšanu. Amosa grāmata 5.21 mēs lasām no 21. panta uz priekšu. Es ienīstu jūsu svētku dienas un neieredzu tās un nevaru panest pat jūsu sapulču smaku. Šeit bija runa par dievkalpojumiem. Mums ir īpaši dievkalpojumi, mums ir īpaši svaidījums. Dievs saka, man ir iebjās tā dievkalpojumi. 22. pants. Un ja jūs man nesat dedzināmos un kaujamos upurs, man tomēr nav liela prieka par tiem, un jūsu baroto teļu pateicības upurs es negribu ne redzēt. Jums ir lieli krāšņi dievkalpojumi, jums ir lieli upuri. Man ir iebjās viss tas. Un 23. pants. Mitieties jau skandināt man savas ķerkstošās dziesmas. Es negribu ne dzirdēt tavu cītaru skaņu. Man ir riebjās tās dziesmas, kas skan, Dievs saka. Man nepatīk jūsu dievkalpojumi, es nepieņemu jūsu upurs, un jūsu ķerkstošās dziesmas griež man ausīs. Bet ko cilvēks saka? Cilvēks saka, man skudriņi skrēja, es viss trīsēju, es nokritu gar zemi no tāds Dieva tuvums, tāds svaidījums. Cik traģiski. Mūžībā būs jādzird kādi vārdi. Es jūs nekad neesmu pazinis. Bet, Jēzu, pagaidi, mums taču tas dievkalpojums bija tev veltīts, tie upuri bija tev veltīti, tās dziesmas bija tev veltītas. Man ir iebjās tie dievkalpojumi, tie upuri un tās dziesmas. Es jūs nekad neesmu pazinis. Mateja 7.22. Daudzi, ievērojiet, daudzi uz mani sacīs tanī dienā, kungs, vai mēs tavā vārdā neesam nākošās lietas sludinājuši, vai mēs tavā vārdā neesam vēlnus izzinuši, vai mēs tavā vārdā neesam brīnumus darījuši. Īpaši kaut kas. Jēzus, mēs dziedājām tev tavam vārdam, tādas brīnumainas lietas, mums bija dievkalpojumi, īpaši dziesmu dievkalpojumi, mums vēl vairāk, mums bija dziesmu svētki, Jēzu. Kas tas ir? Īpašas dziesmas, īpaši dievkalpojumi, īpaši upuri, sevis apliecināšana, nekas cits. Tā ir miesas iegriba apliecināt sevi, cik es esmu reliģijos, kā es protu dziedāt, kā es protu ziedot, kā es protu upurēties. Es taču esmu Dievs. Ievērot, cik daudz esmu tavā vārdā darījis. Nav ne balss, ne atbildes. Un ja ir atbilde, man ir iebis viss tas. Cilvēks nevar tuvoties Dievam, kā viņš grib. Cilvēks pats nevar izveidot attiecības ar Dievu. Nevar dievkalpojums būt tāds, kādu es to gribu. Bībelē mums ir skaidri pateikts un parādīts, kādam ir jābūt dievkalpojumam. Kas ir dievkalpojuma centrā? Un tas ir Dievs un viņa vārds. Un paklausība Dieva vārdam. Ja mēs paši izdomājam savu dievkalpojumu, Bībele runā par paši izdomātiem dievkalpojumiem. Kāda ir Dieva reakcija uz paši izdomātu dievkalpojumu? Ko cilvēki paši izdomājuši un piekabinājuši tikai Jēzus vārdu? Un tāds atbaidošs piemērs ir vecajā derībā. Kad Ārona dēli tuvojas Dievam, izdomājuši, ka mums tā patīk, mēs tā darīsim. Tad mēs lasām, kas notika no tā 3. Mūzes 10. nodaļas sākums. Ārona dēli, Nabats un Abijs, ņēma katrs savu kvēpināmā upuru trauku un ielika tur uguni, un uzlika virsū kvēpināmās zāles, un tie nesa svešu uguni tā kunga priekšā, ko tiem nebija pavēlēts ņemt. Viņi gāja uz dievkalpojumu, viņi piedalījās dievkalpojumā. Tāda uguns izgāja no tā kunga un tā aprīja viņus, un tie nomira tā kunga priekšā. Dievkalpojuma laikā sadega cilvēki. Dievkalpojuma laikā sadega mācītāji, visas draudzes priekšā. Nomira. Kāpēc? Kāpēc tas tā notika? Ja viņi būtu mūsu laikā, cilvēki pateiktu, Dievs ņem labākos. Ja tas būtu mūsu laikā, iespējams, ka labāk par to nerunāsim. Kas to zina? Ko mēs tur varam izdomāt? Sadomāties visādas lietas. Bet Dievs skaidri pasaka, kāpēc tas tā notika. Dievs pats skaidro to Āronam.
10. nodaļa, 3. mūzu grāmatā, 8. pants, un tas kungs runāja ar Āronu. Kungs skaidroja, kāpēc tas tā ir noticis. Vīnu un stipru dzērienu tu nedzer. Nec tu pats, nec tavi dēli, kad ejat saiešanas teltī, ka jūs nemirstat. Tas ir mūžīgs likums jūsu cilšu ciltīm. Lai jūs varētu izšķirt, tas nav prezentācijā 10. pantā, lai jūs varētu izšķirt starpības starp svētu un nesvētu, šķīstu un nešķīstu. Vīnu un stipru dzērienu nedzer, kad ejat kunga namā. Mēs paši izdomāsim, kādu dievkalpojumu darīsim, un es gribu, man tā patīk, mēs vēl dziedam dziesmu, kāds esmu, tāds es atnāku. Dievs pieņem mūs, kādu mēs atnākam. Izrādās, ka ne. Dievs nepieņem, tā tas nav, un šis ir atbaidošs piemērs, taisīt dievkalpojumu pēc savu prātu un savus iegribas, un savā sirdī nedarīt to, ko Dievs saka. Izgāja uguns un viņas sadedzināja. Tas ir vēl viena miesas iegriba. Kā es gribu, tā es nākšu pie Dieva. Nevar tā. Kā Dievs grib. Vēl viena lieta pie miesas iegribas. Un proti, Dievs cilvēku veidojas tā, ka cilvēks apzinās savu dzimumu un savu seksualitāti. Cilvēka samaitātība izpaužas visās jomās, arī šajā. Nepietiek ar to, ka sabiedrība ir izvirtusi, nepietiek ar to, ka ir laulības pārkāpšana, seksuālas attiecības ar savu dzimumu pārstāvjiem, tad vēl cilvēki ir izdomājuši, ka seksuālas izpausmes tā ir tuvošanās Dievam. Pagāni savos tempļos, pagānu tempļos turēja tūkstošiem prostitūtu. Viņi gāja uz templi, tuvoja savam elkam, un tad tur bija seksuāls darbības. Šī izvērtība un samaitātība negāja garām arī jūdiem. Vecās derības laikos, atkrišanas laikā, templī notika izvērtība, un viņi to sauca par dievkalpojumu. Viņi to sauca par tošanos Dievam. Viņi sauca to par kaut ko tādu, kas Dievam patīk. Hozejas grāmatā ir rakstīts Hozejas 4.14. Es nesodīšu jūsu meitas, kad tās nodosies netiklībai, un jūsu vedeklis, kad tās pārkāps laulību, jo viņi paši sajiet ar netiklēm un nes ziedojumus kopā ar tempļa priekameitām, bet neprātīgā tauta ies postā. Viņi kopā ar tempļa priekameitām. Izvērtība visās malās, ne tikai sabiedrībā, ne tikai kādi svingeru klubi, bet pašā templī, tur, kur Dievs ir teicis, ka tur es atklāšos, tur jūs man tuvojaties. Seksuālas izvērtības. 2. ķēniņa grāmatā mēs lasām 23.7. Viņš lika arī noplēst netikļiem ierīkotās telpas. Šīs telpas atradās tā kungu namā, un tur sievas auda segas Ašerai. Viņš lika arī noplēst netikļiem ierīkotās telpas. Templī, kur Dievs pateica, tev mans vārds mitīs. Te visas pasaules tautas nāks, lai mani pielūgtu. Mans nams lūgšana nams visām tautām. Netiklība. Un caur šo netiklību viņi legalizēja un pateica, ka tā ir daļa no dievkalpojuma. Samaitātība. Bet mēs iesim tālāk mūsu pantā, šodienas tekstā, kas nav no asinīm, nec no miesas iegribas, nec pēc cilvēka gribas. Tātad pirmais, par ko mēs bijām domājuši, caur to, ko caur asinīm nav iespējams izveidot attiecības ar Dievu cilvēkam, nec miesas iegribām, nec pēc cilvēka gribas. Miesas iegribas un cilvēka gribas. Šeit ir divas dažādas, bet vai tas nav viens un tas pats? Vai mana miesa nav tas pats cilvēks? Vai cilvēkam nav miesas iegribas? Pirmajā brīdī it kā ir, bet lasot un pārdomājot, tomēr ir kāda atšķirība. Miesas iegribas vairāk saistās ar tādu fizioloģisko jomu. Savukārt cilvēka iegribas, tas vairāk saistās ar cilvēka prātu, ar cilvēka domāšanu, ar savām miesas iegribām. Jūs neko nevarat izdarīt. Jūs nevarat tuvoties Dievam un izveidot ar Dievu attiecības.
Un šeit nākamā lieta, ka jūs ar savu prātu nevarat izdomāt un nonākt pie Dieva. Ļoti labi tas ir redzams pie sarunas ar Nikodemu Jāņa evaņģēlijā. 3. nodaļa, 2. pants. Nikodems nāca pie Jēzus naktī un sacīja viņam: Rabī, mēs zinām, tu esi mācītājs no Dieva nācis, jo neviens nevar tādas zīmes darīt, kā tu dari, ja Dievs nav ar to. Mēs zinām, Rabī, Jēzu, mums ir īpašas zināšanas. Tu esi no Dieva. Tās bija pareizas zināšanas. Pareizas zināšanas, bet viņiem šīs zināšanas nepalīdzēja. Lai veidotu attiecības ar Dievu, nepietiek ar zināšanām. Šodien ir daudz cilvēku, kas daudz ko zina par Dievu Valmierā, Latvijā, teoloģijas fakultāte, universitātē. Viņi pēta Bībeli oriģinālu valodā. Viņiem ir zināšanas, kas ir Jēzus, bet viņiem nav attiecības ar Dievu. Lai būtu attiecības ar Dievu, Jāņa evaņģēlijas 3.3, Jēzus atbildēja Nikodemam: Patiesi, patiesi, es tev saku, ja cilvēks nepiedzimst no augšienes, neredzēt tam Dieva valstības. Nikodem nepietiek ar zināšanām, ir jāpiedzimst no augšienes. Nikodemam un viņa biedriem šķita, ka viņu zināšanas ir īpašas. Viņi bija īpaši savās acīs, viņi bija īpaši situācijas. Nu, lūk, mums ir zināšanas, mēs esam zinātnieki, mēs esam profesori, mēs esam līderi. Savās acīs, situācijas, mums ir tādi jābūt arī ievērojumiem Dieva acīs. Dievs, tu redzi, cik lielas mums ir zināšanas. Jēzu, tu redzi, kādas mums ir zināšanas. Jēzus saka, un tad tas neko jums nelīdz. Ir jāpiedzimst no augšienes. Cilvēks ar zināšanām, savām spējām izfunktierēt, izdomāt, izanalizēt, nevar nonākt pie Dieva. Nezinu, ko Nikodems domāja un būtu atbildējis uz to, ko mēs lasām Mateja 18.3. Patiesi es jums saku, to saka mūsu kungs, ja jūs neatgriežaties un netopat kā bērni, tad jūs nenāksiet debesu valstībā. Tāpēc, kas pats pazemojas kā šis bērns, tas ir lielākais debesu valstībā. Ja jūs neatgriežaties un nepazemojaties. Ar Nikodemu kā bija? Mēs esam kaut kas. Mums ir īpašas zināšanas, mēs esam lieli. Bērnam, kā bērns šeit tiek rādīts par piemēru, bērnam nav zināšanu, bērnam nav nopelnu, bērnam nav darbu, bet viņam ir vienīga cerība, ka mani pieņems. Ja jūs neatgriežaties un neticat uz Dievu, jūs nepieņems. Atgriežaties un cerat uz Dievu, un nevis uz saviem nopelniem, nevis uz savām zināšanām. Cilvēki ir lieli savās acīs, ne tikai ar zināšanām. Cilvēki ir lieli savās acīs arī ar labajiem darbiem. Tuvojas gada nogale. Un gada nogalē tur slavinās labākos celtniekus, labākos mūziķus, labākos māksliniekus, labākos valsts vadītājus, labākos projektus, labākos, visu kaut ko labāko mēs te varam atrast. Un cilvēki ir lepni ar to, redz, kā man ievēroja, redz, man medāli iedeva, redz, man 3 zvaigžņu ordeni piešķīra. Ar 3 zvaigžņu ordeni nevar nonākt debesu valstībā. 3 zvaigžņu ordenis nav atslēga debesu vārtiem. Mums labi zināmais stāsts par muitnieku. Lūkas 18.10. 2 cilvēki aizgāja templī Dievu lūgt. Viens bija farizejs, otrs muitnieks. Farizejs nostājās un lūdz pie sevis: Es tev pateicos, Dievs, ka neesmu tāds kā citi cilvēki. Laupītāji, ļaundari, laulības pārkāpēji, vai arī kā šis muitnieks. Es gavēju 2 reizes nedēļā un maksāju 10. tiesu no visiem saviem ienākumiem. Labie darbi viens sako otram. Un ne tikai labie darbi, kas ir ar tādu reliģisku, kristīgu mērci pārliet. Es gavēju, es lūdzu, es izvairos no ļauniem cilvēkiem, no ļaunas sabiedrības. Es nesējos ar viņiem kopā. Kaut kas ievērojams, kaut ko labu es daru. Liels savās acīs. 13. pāns. Turpretī muitnieks iztālēm stāvēdams neuzdrošinājās pat acis pacelt uz debesīm, bet cita pa savām krūtīm un sacīja: Dievs, esi man grēciniekam žēlīgs. Un vai muitniekam nebija neviens labs darbs? Bija. Ja viņš būtu pameklējis, noteikti katrs no mums var atrast kādu labu darbu, ko mēs esam izdarījuši aizvadītajā nedēļā.
vai aizvadītajā mēnesī. Noteikti ir tādi darbi, ko mēs varētu pateikt, tas ir labs. Arī citi uz jums paskatoties teiktu, tas ir labs darbs. Muitnieki, vai tev neviens labs darbs nav? Neviens. Neviens labs darbs, par ko Dievs man pateikt, tas ir kaut kas ievērojams. Tas ir kaut kas neatkārtojams. Un kāds ir Jēzus slēdziens par to visu? Es jums saku, viņš nogāja savās mājās taisnots, bet otrs nē. Jo katrs, kas pats paaugstinās, taps pazemots, bet kas pats pazemojas, taps paaugstināts. Ne ar kādām domām, ne ar kādiem labiem darbiem nevar izveidot attiecības ar Dievu. Vēstulē Efeziešiem mēs lasām 2:9. Ne ar darbiem, lai neviens nelielītos, jo mēs esam viņa darbs, Kristu Jēzu, radīti labiem darbiem, kurus Dievs iepriekš sagatavojas, lai mēs tajos dzīvotu. Nelielās neviens ar saviem darbiem. Ar ko lielās? Ar Dievu. Ja gribam lielīties, tas ir vienīgi ar Dievu, jo Dievs mums ir devis darbus, apstākļus, situācijas, prasmes, lai mēs darītu labos darbus. Muitnieks sita sev pa krūtīm. Viņš līdzīgi kā bērns, par ko Kristus runāja, nožēloja savus grēkus un cerēja uz Dievu. Dievs, esi man žēlīgs. Man nav ne darbu, ne atziņas, ne nopelnu, ne upuru, nekā. Cilvēks ar savām domām, ar savām spējām, ar savām prasmēm nevar iemantot debesu valstību. Un cilvēki bieži vien debesu valstību mēra ar zemes lietām. Kā lietas tiek kārtotas šeit uz zemes, tā mēs tur kārtosim debesīs. Viens no Valmieras uzņēmējiem man teica, visam ir cena. Pasaki cenu. Tā ir ālošanās. Vietu debesīs nevar nopirkt. Nākamajā gadā, 2017. gads, būs ievērojams gads ar to, ka mēs atzīmēsim 500 gadus kopš reformācijas. Tas ir liels, grandios notikums pēdējo 500 gadu laikā. Reformācija sākās ar to, ka Mārtiņš Luters, katoļu mūks, bija dusmīgs uz to, ka tika pārdots indulģences. Indulģences ir lieta, kad cilvēks samaksāja naudu par saviem mirušajiem radiniekiem, lai viņi tur mazāk laika pavadītu šķīstītavā vai vispār netiktu šķīstītavā. Un Luters par to bija sašuts, un tas bija tāds sākums reformācijai. Pagājuši 500 gadi. Katoļu baznīcā tas nav atcelts. Joprojām ir iespējams nopirkt indulģenci par saviem mirušajiem, un kāds var iemaksāt arī par mani. Cilvēki grib nopirkt ne tikai vietu debesīs, cilvēki grib nopirkt arī pašu Dievu. Pasaki cenu. Tas nav tikai Valmierā šodien skanošs jautājums. Pasaki man cenu. Tas jau bija 2000 gadus atpakaļ, kad cilvēki vēlas ne tikai vietu nopirkt debesīs, viņi pašu Dievu grib nopirkt. Viņi domā, ka viņiem ir tik daudz naudas, viņi Dievu var nopirkt. Kur tik neprātīga doma? Kur ir tā raksturvieta? Apostoļu darbi 8:18. Bet Sīmans, redzēdams, kā apostoļiem rokas uzliekot dabū svēto garu, tiem piedāvāja naudu, sacīdams, dodiet man šo spēku, ka tas, ka mēs rokas uzlieku, dabū svēto garu. Dievu grib nopirkt. Bet Pēters tam sacīja, kaut tu pazust ar savu sudrabu, tāpēc, ka tu domā Dievu dāvanu iegūt par naudu. Tev nav nekādas daļas gar šo vārdu, jo tava sirds nav taisna Dievu priekšā. Sīmans gribēja nopirkt to, ko nevar nopirkt. Cilvēki ar savām spējām, ar savu varēšanu nevar iemantot Dievu valstību. Nevar. Kāpēc mums dota dzīve? Lai veidotu personiskas attiecības ar Dievu. 13. pāns mums ļoti skaidri pasaka, kādā veidā nav iespējams izveidot attiecības ar Dievu. Kas nav no asinīm, nec no miesas iegribas, nec pēc cilvēka gribas, bet kas ir dzimuši no Dieva. Un par 12. pantu, kā veidojas attiecības ar Dievu? Ja Dievs ļaus, mēs domāsim nākošajai reizē. Āmen.